Čau. Jāpastāst vēl dažas lietas. Tad katra cilvēka redzējums ir skaists. Katra cilvēka iekšējā pasaulē ir ļoti skaista un ļoti unikāla. Tu neatradīsi divus cilvēkus ar vienādu iekšējās pasaules redzējumu un vienādiem uzskatiem. Tu varbūt reliģios, tu varbūt zinātnisks, tev varbūt jebkādas struktūras uzskati. Visi kārtībā. Bet kamēr tas notiek, centies nepazaudēt savu unikālo redzējumu, tieši savu perspektīvu, jo tieši tavai perspektīvai ir vislielākā nozīme. Tieši šai perspektīvai ir loma, kas šo pasauli padara krāsanāku, šo pasauli padara bagātīgāku, šo pasauli padara vērtīgāku un baudāmāku. Jo tieši dažādās krāsiņas ir tas, kas kādēļ mēs nākam uz šo pasauli. Jo mēs nenākam uz spēlēku pasauli, mēs nākam uz krāsainu pasauli, un mēs katrs to varam visu papildināt. Un tajā pašā laikā es aicinu tev ar tādu kā iejūtību un tā kā tādu iespējas mazāku vardarbību izturēties pret citu cilvēku redzējumiem. Jo atšķirīgāk būs citu cilvēku redzējums, jo vairāk no šī cilvēka var saņemt, no vairāk no šī cilvēka var papildināt sevi. Jo tas nozīmē, ka šis cilvēks redz pasauli no tādas puses, kādu tu pagaidām noraidi. Es nesaku, ka tev vajag tā kā pieņemt viņa redzējumu, es nesaku, ka tev vajag aizvietot savu redzējumu ar viņa redzējumu. Un es nesaku, ka tev vajag viņu iekļaut savā intelektuālajā struktūrā. Tas vairāk tā, ka centies atrast otrā tās krāsas, kuras tev trūkst. Centies atrast tās gammas, kuras, teiksim, ja to tā cilvēks atnāk un kaut ko stāsta, un cilvēks, nē, tas pilnīgi nepareizi, tik noraidām, tik negārši, nu, es to nevaru klausīties. Tas nozīmē, ka iekšā tev ir bloks pret šo informāciju, pret šo tieši redzējumu. Tas ļoti labi parāda, kādā veidā tu vari kļūt bagātāks, kādā veidā tu vari paplašināties. Un tas ir ļoti, ļoti vērtīgi. Tāpēc, jo dažādāki cilvēki, jo mēs vairāk paši varam piepildīties. Un ja tevi sajūta, ka tevi tāds redzējums, kāds nevienam citam pasaulē nav, tāpēc tev vajag no šī redzējuma atteikties, tad patiesībā ir tieši otrādi. Tikai tad, ja tu saglabāsi šo redzējumu un šo redzējumu brīvi izpaudīsi citiem cilvēkiem būs iespēja sevi bagātināt tajā veidā, kas tieši viņiem trūkst. Paldies par klausīšanos, līdz vēlākam!